Turpināsim pētīt skolēniem domātas programmēšanas valodas Scratch 2 iespējas. Es esmu tīmekļa pārlūk programmas Scratch 2.0 versijā ielogojies portālā Scratch.edu. MIT Massachusetts tehnoloģiskais institūts, šīs programmas izstrādātājs. Un mēs esam jau izveidojuši šādu programmas tekstu, kodu, kas šajā valodā tiek saliekts no blokiem, un mūsu gadījumā darbojas tā, kad nospies zaļais karoks palaižās ciklis trīs reizes, kur katrā cikla gājienā pārvietojās objekts 14 punkti pa labi, tad atskan skaņa, tad vienu sekundi ir pauze, tad pārvietojas atpakaļ, skaņa, pauze. Beigās par nosacītām 25 vienībām mainās krāsa, varētu arī likt citām parametriem mainīties. Ja mums ir kāds jautājums, mēs varam nospiest uz help, palīdzības, un par doto change koda bloku palasīt šeit tā iespējas angļu valodā. Latviešu valodā kaut ko es esmu uzrakstījis 18 lapušu konspektā, būtībā konspektu sērijas ievadā, kur šobrīd mēs atrodamies trešajā nodaļā un darbojamies ar Scratch tātad programmiņas izveidi. Nu, dažas nianses izdarot savādāk, teiksim, šeit pasakot, teiksim, kaķīša vietā izvēloties kaut ko citu. Šeit beigās tā tad varam pielikt vēl, lai viņš parāda kaut kādu domu, piemēram, nu kā, lai parāda domiņu, nu kā tas tagad būs, tā doma. Nu kā, tā izpaužās, mēs te vēl pielikam šādu te domu, un tas tātad krāsa mainās pēc tām pa nākamajām vienībām. Ja mēs paskatāmies iespējas, tad šeit ir gariņu josla. Šis te programmas kods ir šim gariņam, tam otram kaķīša gariņam, kurš ir neredzams, koda nav. Mēs viņu paslēpsim, tātad tam gariņam, kuram ir uzrakstīta programmiņa. Programmas kods šeit redzams, tam jābūt aktīvam. Te vēl pa kreisi ir balts laukums, skatuve, backstage. Tātad skatuve arī var formatēt. Ir četras iespējas izvēlēties no gatavajiem, uzzīmēt no faila, no tīmekļa kameras. Es izvēlēšos no programmā piedāvātajiem gatavajiem foniem šādu te. Nolikšu dinozauriņu uz tā galda. Nu, es varu arī kaut kādā mērā pārveidot, importēt to attēlu, tur kaut ko var piezīmēt. Jā, tas šķiet svarīgi. Atgriezīsimies pie skriptiem. Pie skripta šim te pūķītim. Uz tā galda ir vieta veikt vairāk soļus, nevis 14, bet teiksim 30 punktu apjomā. Tad mēs redzam, ka mēs varam pievienot jaunu gariņu. Arī no gatavajiem vai mēs varam uzzīmēt. Man šobrīd atrodoties ārpus Rīgas meža vidū ar mobilā interneta pieslēgumu negaisa laikā interneta ātrums samērā ir neliels, pat ļoti neliels. Tomēr, kā mēs redzam, Scratch neprasā īpaši platu interneta pieslēgumu,
mēs varam strādāt arī ar visnotaļ lēnu internetu pieslēgumu. Es uzzīmēšu tā tad līdzīgi kā to dara paintā. Uzzīmēšu aplītī, aizpildīšu to. Ja būtu pieturēts shift austiņš, aplītis iznāktu precīzs riņķis, tad es iezīmēšu acis, degunu un mēģināšu radīt smaidiņu. Man nesanāca. Ctrl-Z. Strādā vairākas reizes arī. Es tātad vēlreiz uzzīmēšu degunu un vēlreiz smaidiņu. Ak, nu būs jau labi. Šo te es nosaukšu par oga viens gariņu. Un mēģināsim viņam izveidot kādu skriptu. Šis oga viens gariņš varētu pēc atstāja pēc taustiņa nospiešanas pārvietoties uz leju. Pārvietoties ar koordinātēm x, y uz leju. Jā, koordinātes ir no centra. Šeit ir 480x370 punkti. Nulle ir centrā. Tātad, ja es paskatos šeit, viņš ir 76,147. Nu, liksim, teiksim, ka viņš, lai viņš atrodas 80 un viņš pārvietosies uz mīnus 140, tātad uz leju, tad, lai tur mazliet ir pārtraukums, tad varētu būt skaņa. Tad varētu būt kāda no skaņām, tiek piedāvās tikai mjau, un pēc tam liksim kustēties atpakaļ, lai nākamajā programmas palaišanas reizē tā oga atkal ir sākumstāvoklī. Tātad noliksim viņu ar plus koordināti, tātad 0 punkts bija centrā, noliksim viņu tur augšā. Un, nu, šāda neliela programmiņa, kā tas varētu pildīties, tagad mēs varam pamēģināt. Palaidīsim, tā man pa lēno internetu saglabājās, es paņemšu tagad šo te pogu tādu pa visu ekrānu to skatu un palaidīsim programmu. Ogai savā vietā, zaļais dinozauriņš izpilda trīs ciklus, saka, nu kā, es spiežu garo taustiņu, oga nokrīt, sakam jau un uzlēc atpakaļ. Nospiežot šo te pogu, es nonāku atpakaļ programmas skatā, lūk programmas neliels kodiņš priekš mana uzzīmētā gariņa, lūk priekš pūķīša un priekš kaķīša, kas ir noklusētais, mēs šoreiz neizveidojam neko. Savukārt konspektā tika veidots priekš kaķīša. Tātad jūs varat lasīt manu konspektu skolēni par programmēšanas valodu Scratch, un šai brīdī mēs trešajā nodaļā aplūkojam, nu, apmēram to, kas šeit bija. Rakstīs. Izlasiet tālāk par Scratch papildus iespējām, kas te vēl ir pastāstīts, varbūt tas jums ir noderīgi. Mēs varam salīdzināt Scratch programmas kodu ar vizuālā basic kodu. Īstenībā ir ļoti daudz kopīga. Ja mēs saprotam, kā veidojās programma Scratch vidē, droši vien mēs sapratīsim to arī citās programmēšanas valodās. Stāstiņu stāstīja docents Imants Garbāns. Pie laba garastāvokļa būs stāstiņi vēl.